individuálnym s Peťou Hodnacom. Osmou sú turnýru. Cíňa, Peť krávy, jedz notýkome. Svaru kategórii, len z 95 kg. Uz ringu, Fiek Aitinac. Red corner. Sakane Suric, krásny ugol. Viesísno Ukrajinas. Juri. Если что-то не так, если пара ты нет, то и не мой ответ.
Yeah.
Tiesnešu lepamo. Balsi sadoties. Ar rezultātu 2-1. Zilais turēts Andrejs Kolega! Vārts uzvedētājiem slovo pobediteľom. Turnīru, gan arī rehabilitācijas centrā.